Iešu tagad savu mantu rakt. Latvijas naudas vienība ir lats. Vienā latā ir 100 santīmu. Lats ir viena no vērtīgākajām pasaules valūtām. Lai tiktu pie viena latiņa, ir vajadzīgi 1,4 eiro, 2 ASV dolāri vai 50 Krievijas rubļu. Latvijā nav ne naftas, ne zelta, ne dimanta raktuvju. Latvijas galvenā dabas bagātība ir meži, kas aizņem pusi Latvijas teritorijas. Lielākos ienākumus Latvijai dod transporta, loģistikas un citi pakalpojumi. Pa dzelzceļu un cauruļvadiem nepārtrauktā straumē uz ostām plūst kravas no Krievijas un Baltkrievijas. Latvijas priekšrocība ir tās ģeogrāfiskais novietojums starp Krieviju un Rietumu Eiropu, kā arī neaizsaustošās Baltijas jūras ostas Ventspils un Liepāja. Valdības prioritāte ir eksporta veicināšana. Lai eksports augtu veiksmīgi, nepieciešami konkurētspējīgi produkti. Tos iespējams radīt zinātniekiem sadarbojoties ar uzņēmējiem, kā arī paaugstinot darba ražīgumu. Lai arī kopš 2008. gada eksporta apjoms ir tuvojies importa apjomam, vienalga Latvija 2010. gadā eksportēja par 30% mazāk nekā importēja. Tātad darāmā vēl ir daudz. 70% no saražotā Latvija eksportē uz Eiropas Savienību, bet pārējo uz bijušajām NVS un citām valstīm. Latvijas iekšzemes koprodukts uz vienu iedzīvotāju 2010. gadā krities līdz $10,400. Starp pasaules 182 valstīm Latvija ieņem 58. vietu, tātad ievērojami virs vidējā līmeņa. Tomēr Eiropas mērogā Latvija ir viena no nabadzīgākajām valstīm un to apsteidz tuvākie kaimiņi – Igaunija un Lietuva. Latvija arī vairāk par kaimiņu valstīm cietusi no pasaules ekonomiskās krīzes. 2008. līdz 2010. gada pasaules finanšu krīze sakrita ar vietējā nekustamā īpašuma tirgus krīzi, kad dzīvokļu pārdošanas un īres cenas krasi samazinājās. Ja 2007. gadā 1 kvadrātmetrs dzīvojamās platības Rīgas centrā maksāja 2000 eiro, tad 2010. gadā vairs tikai 1000 eiro. Kā zināms, tieši nekustamo īpašumu attīstīšana ir viens no galvenajiem ekonomikas dzinējspēkiem. Šī tirgus sabrukuma dēļ cieta visas nozares un kopējais uzņēmuma apgrozījums kritās par 5. daļu. Vidējā alga būtiski samazinājās un daudzi uzņēmumi masveidā atlaida darbiniekus. Diemžēl Latvijai nepaveicās vēl vairāk. Viena no lielākajām vietējā kapitāla bankām, Paregs banku, valsts bija spiesta pārņemt pati. Citādi tā vienkārši bankrutētu. Visu šo apstākļu dēļ Latvijas valdība no Starptautiskā valūtas fonda aizņēmās vairākus miljārdus latu. Diemžēl šos kredītus nāksies atdot ar visiem procentiem. Tādēļ Latvijas valdība iedzīvotājiem un uzņēmējiem 2011. gadā ir palielinājusi kopējo nodokļu slogu. Eksperti neizslēdz nodokļu sloga pieaugumu arī nākotnē. Kopējais nodokļu sloks Latvijā ir virs 30%, kas ir zems rādītājs salīdzinot ar citām Eiropas Savienības dalībvalstīm. 2010. gadā vidējā darba alga pēc nodokļu nomaksas ir nepilni 500 eiro. Tomēr visās Baltijas valstīs ir liels ēnu ekonomikas īpatsvars, apmēram 30% no iekšzemes koprodukta. Līdz ar to faktiskie iedzīvotāju ienākumi ir par trešdaļu lielāki. 2011. gadā Latvijā ir augsts bezdarbs – 15%, vidēji Eiropā tie ir 10%. Jauniešiem darbu vieglāk ir atrast vasarā, tad lielākas iespējas ir strādāt celtniecībā, lauksaimniecībā un turismā. Labā ziņa ir tā, ka ekonomika 2011. gadā sāk atveseļoties, un eksperti prognozē lēnu, bet stabilu izaugsmi tuvākajos gados. Kopš 2004. gada Latvija ir Eiropas Savienības dalībvalsts. Dalība šajā savienībā Latvijas iedzīvotājiem un uzņēmējiem dod vairākas priekšrocības. Starp Eiropas Savienības valstīm var brīvi pārvietot preces, pakalpojumus un kapitālu, nav ievada muitu un apgrūtinošu formalitāšu. Auga preču un pakalpojumu izvēle, kas savukārt paaugstina kvalitāti un samazina cenas. Pieejami Eiropas Savienības fondu līdzekļi. Latvijā ir iespējas saņemt līdzfinansējumu projektiem dažādās jomās – uzņēmējdarbībā, kultūrā,
zinātnē un izglītībā. Arī jauniešiem ir iespēja īstenot savas idejas īpašo jaunatnes programmu ietvaros. Lai atrastu piemērotāko programmu savai idejai, apmeklējiet mājaslapu www.es.gov.lv. Latvijas iedzīvotājiem ir iespēja apgūt ievērojumus Eiropas Savienības līdzekļus. 2011. gadā vēl atlikuši 500 miljonu latu naudas, kuras mēs varam izmantot. Eiropas Savienības fondu projektos var piedalīties arī nevalstiskās organizācijas un privātie uzņēmumi. Latvijā ir vienkārši nodibināt savu uzņēmumu vai nevalstisko organizāciju. To iespējams izdarīt 3 līdz 5 darba dienu laikā. Uzņēmumam mazākais atļautais pamatkapitāls ir tikai 1 lats. Lai nodibinātu biedrību, nepieciešami tikai 2 biedri. Šajā adresē atradīsiet vairāk informācijas, kā arī veidlapu un dokumentu paraugus www.ur.gov.lv. Latvijā ir vairāki zīmoli, kurus pazīst arī ārvalstīs, piemēram, Rīgas šprotes, Rīgas melnais balzāms, šokolāde Laima, biezpiens ieriņš kārums, Latvijas finieris, Latvijas valsts meži, Grindeks ar savu pazīstamāko produktu sirdzālēm mildrunātu, Valmieras stikla šķiedra, apakšveļa Lauma, aviosabiedrība Air Baltica. Pēdējos 10 gados attīstījušies arī jauni zīmoli. Sociālais tīkls Draugiem LV, kafejnīcu ķēde Double Coffee, eko-kosmētika Madara, ātrās ēdināšanas restorānu tīkls Lido, Stendera ziepju fabrika, kurai ir plašs franšīzes tīkls pasaulē.